Esiet sveicināti RTV skatītāji. Šoreiz redzīmā jautājumu pievēršamies mazāk skartajai sfērai sportam, bet orientēšanās tēmai mēs kādreiz visiem jau esam pievērsušies. Toreiz ar senioru pārstāvi sarunājāmies. Šoreiz mums saruna ir fokusēta uz pavisam drīz sagaidāmu lielu mērogu pasākumu un Latvijas orientēšanās izlases pārstāve. Dalībniece Sandra Grosberga ir mūsu viešņa. Sveiki, paldies, ka atnāci. Jā, labdien. Jā, interesanti, ka orientēšanās sports Latvijā šķiet daudziem tā kā zināms. Ļoti daudzie ar to vai bijuši saistīti, vai pamēģinājuši skolas gados, vai vēlāk, vai pat joprojām darīt to turpina amatieru līmenī, bet mums ir visai ievērojams līmenis, saprotu starptautiski tieši profesionālajā orientēšanās sportā. Kā mēs pie tā esam nonākuši? Es zinu, ka mums bija kādreiz profesionāli kalnu slēpotāji, kuri ieņēma godalgotas vietas, ņemot vairāk, ka Latvijā nav kalnu, bet ir tikai tā saucamie pauguri. Tas bija pārsteigums. Kas ir bijis pamatā tam, ka orientēšanās ir uzaugusi? Vai tie ir bijuši atsevišķi treneri vai sportisti vai kaut kādi? Kopējais. Grūti varbūt tā teikt, ka mēs visi esam ritīgi profesionāļi, jo mēs, tā teikt, algu par to neviens tā kā nesaņemam. Tā patiesībā ir mūsu sirdslieta, kurai mēs sevi ziedojam zināmā mērā. Un, protams, tas ir bijis jauniešu līmenī, mums ir diezgan laba tā izkopta sporta skolu sistēma. Arī es nāku no Cēsu pilsētas sporta skolas, kur treneri mani pirmā treneri mani vienkārši skolā paņēma orientēšanās pulciņā, tāpēc un es tādu neesmu vienīgā. Tur bija tā, ka kaut kādu talantu hanteri, kas aiziet. Nē, vienkārši. Tu lūdzu un aiziet tagad. Vienkārši. Saskatīja kaut kādu potenciālu tajā brīdī? Nē, vienkārši visiem bija kaut kas jādara, un bija iespēja darīt orientēšanos. Tā. Un kāpēc varbūt ir tā, ka mēs arī izaugam līdz tādam augstākam līmenim, jo tā masveidība tajā jauniešu vecumā ir diezgan liela. Es arī, kad es sāku nodarboties orientēšanās sportu, visi mani klases biedri to darīja. Mēs bijām 20, 30, 40 bērni vien manā klubā. Tas ir Cēsīs tikai, neskaitot to, kas bija vēl visur citur Latvijā. Nu, šobrīd es no sava 95. Gadā esmu vienīgā palikusi. Tā kā kāpēc tajā brīdī izvēle bija tik populāra, vai tas bija tā kā labākā alternatīva, vai šķita kaut kas tajā saistīja vairāk daudzveidība? Tas bija pats pirmais vienkārši, ko es darīju. Es gāju otrajā klasītē, kad es sāku to darīt, es neko citu vēl nebiju īsti pamēģinājusi, un tā es arī tajā paliku. Bet tu biji pamēģinājusi jau? No orientēšanas sāku, jā, otrajā klasītē, un neko tad, citu nebija. Tad atkāju, lūdzu, kā tu nonāci sporta skolā, gan jau, ka tā nebija tavas bērna izvēles, tas kā rezultāti? Tāpēc, ka treneri bija manā skolā, tā kā veidoju pulciņu vienkārši, un tāpēc un tas nonāca pulciņā tālāk sporta skolā. Un tad tālāk aizvatēja? Jā, tas bija, man ģimenei nav nekāda sakara. Tu nedēsi no sportista dinastijas, kādas mēs būtu? Nē, vecāki nekad tā arī nav paskrējuši nemaz orientēšanās. Nu, es esmu pilnībā tā kā, kas orientēšanās sportā nav ļoti raksturīgi, jo mums ļoti daudz tieši ir šīs ģimeņu tā pēstecība, kad skrien paudzi paudzēs, un tas ir ļoti, ļoti izteikti, bet es neesmu viens no tiem. Un īstenībā elitas līmenī tieši ir diezgan maz tādi, kuri nāk no ģimenēm. Mēs liela daļa esam iznākuši caur sporta skolu vai kādu treneru tā kā sistēmām. Jā. Nu jā, droši vien tas ar ģimenēm saistīties vairāk ir tādi, tautas sporta vai... Jā. Jā, es pašā sākumā pamatīgi kļūdījos, es par to domāju, par to profesionālo sportu un, ir profesionāls līmenis sportā un profesionāls sportis, tas ir pēc tam kaut kas cits. Jā, tas ir divas dažādas lietas. Vai tur atklāt, vai ko tu dari pārējā laikā, ar ko tu nodarbojies, ar ko tu savieno šo te hobiju? Nē, tieši hobiju, konkrēti šobrīd es mani var saukt par profesionāli, jo es nestrādāju nekur citur. Nopelnu tik daudz, lai varētu to šobrīd darīt, jo es esmu, kā
lai pasaka, tādā vecumā, kad es spēju, man pašai liek spēju iet pēc pašiem augstākajiem rezultātiem. Tas ir 20 gados es nebiju tam vienkārši psiholoģiski nobriedusi pietiekami, lai to darītu. Jā. Es esmu beigusi bakalaura grādu, man ir bakalaura grāds komunikāciju zinātnē, es esmu žurnāliste pēc profesijas. Un esmu arī strādājusi komunikācijas jomā, bet nu, jau vairāk kā gadu nestrādāju. Kur, tāpēc šobrīd šis ir tas, ko es daru. Tagad pastādījies atpakaļ, tu teici, ka tev bija nu, liels pulks. Klases biedru un tavu vienaudžu tajā laikā iesaistījās tajā un droši vien nu, pa vienām vai pa kādām grupiņām atbira. Kā tu skaidro, kas tev nu, tajā aizķēra vai tie bija tas, ka tev rezultāti? Nu, tu jūti, ka tu vari tajā sasniegt un parādīt sevi jā. Labāk un vairāk nekā pārējie vai tajā bija vēl kaut kas, kas tev īpaši uzrunā? Man patīk uzvarēt. Un sports ir tā, tev dod tādu adrenalīnu un sajūtas, kādas es neesmu nekur citur īsti jūtusi. Tā sajūta, ka tev izdodas kaut kas un sanāk. Un tie daži retie brīži, kad sacensībās ir tādi mirkļi, kad viss sanāk kopā. Un tu jo nevienmēr mēs gatavojamies lieliem startiem, arī šobrīd gatavojos pasaules čempionātam, un es jūtu, ka esmu labi tam sagatavojusies, bet tajā dienā tāpat nevienmēr izdodas visu izdarīt, kā gribas. Tas ir lielā sportā ļoti tāds bieži sastopama lieta, kad labi sportisti pašos galvenajos startos nestartē savā labākajā līmenī. Viņi startē labākajā līmenī. Visādās sagatavošanās treniņas situācijās. Tas man atgādina to situāciju Latvijas hokeju, ka man liekas, nu, atkādās nevienu negribu aizskart, bet vēsturiski, cik es jau atceros, kopš bērnības ir Latvijas hokeja izlase vai visās situācijās. Nu, tādās tā kā neiespējamās situācijās vai sacensības sākumā, izcīna nu, tādas uzvaras, kur visi ir ārprātīgi šokā. Šogad, šogad man tas jau likās. Es pēc tās pirmās uzvaras jau sagaidīju, ka nākamā spēle, es pat godīgi sakot, man viņi negribējās skatīties, man patīk skatīties tad, kad mums vēja uzvara. Ja? Un nu, tā ir kaut kādā, tu minēji Latvijas sportisti, ja? Man uzreiz nāk asociācija ar to, nu labi, hokeja situācija, tas pilnīgi cits, tas ir komandas sporta veids un tur citas loģikas, bet kas tas ir par fenomenu, ka tā ir neparedzamība, tas ir, kur ir vairāk nu, darbojās kaut kāda talanta, es nezinu, iedvesmas momenti, vai tur ir vienkārši kaut kāda specifiska šī sagatavošanās, vai... Tieši uz tiem lielākiem startiem? Nu, kāpēc, jā, kāpēc... Tāpēc, ka psiholoģiski tu tas tev nes daudz lielāku stresu. Tas tev bieži vien arī ir naudas jautājums, jo tas tieši ietekmēs to, cik tu pēc tam saņemsi. Un tā ir nenoliedzama lieta, ar ko var būt grūti tikt galā, un tāpēc tu vienkārši nespēji sevi savākt. Vai ir tā kaut kāda, ka citu lielo valstu komandu, teiksim, sportisti, kad, nu, ka viņi baudi ievērojami labākus apstākļus, ir dzirdējis kaut ko par treniņu nometnēm, vai nu, cik āgri var atļauties aizbraukt, vai kādos apstākļos tur ar kādu, kā saka, atbalsta komandu uzturēties, jā. Nu, ja konkrēti par orientēšanās sportu, jā, mēs neesam gluži liela valsts šajā sporta veidā. Mēs, tās iespējas mums ir krietni mazākas. Protams, viņas nu, mums neiet slikti. Mēs tāpat šeit uz vietas mums ir diezgan daudz kopīgu nometņu un treniņu, bet mums lielās, piemēram, šis orientēšanās sports ir Skandināvijā, izteikti izplatīt Šveice, Francija, Čehija, Krievija ir tā kā lielākās valstis. Kalnainas valstis. Jā. Liela daļa kalnainākas nekā Latvija. Jā, jā, tāpēc arī tagad pasaules čempionāts Čehijā būs ļoti kalnains, un tur šīm valstīm ir daudz lielākas priekšrocības, jo nu, viņi ir tādos apvidos daudzi uzauguši. Mēs tikai aizbraucam trenēties uz turienu. Jā. Vai tu vari pastāstīt kaut kādas interesantākās pieredzes vai... Vides. Es saprotu, ka ir dažādas arī disciplīnas un ir gan, kā saka, sprinti, gan ilgās un arī atšķirīgas šīs, te, nezinu, terreina nāk vārdā. Jā, nāk apvidi. Vārdā, jā, apvidi. Jā, orientēšanās sportā ir
Garuma ziņā trīs dažādas distances ir sprints, vidējā distance, garā distance, tas tā kā individuālās. Un tad vēl ir klasiskā stafeta, kur pa dzimumiem startē un ir jauktā stafeta. Tāda čempionāta uzbūves ziņā ir līdzīga kā biatlonā. Tev ir nedēļas laikā ļoti saspringts grafiks ar ļoti daudz startiem un rati, kurš spēja visu to, visur startēt. Arī es pasaules čempionātā nestartēšu visās distancēs, jo tas vienkārši ir pārāk daudz. To nevar izdarīt vienkārši nu, fiziski. Var, ir, kas startē, bet atkarīgs ir, uz ko tu koncentrējies. Ja tu startē visur, ir ļoti grūti būt labam. Kas ir tavas, teiksim, iecienītās vai kur tu jūties labāk? Es šobrīd gatavojos tieši īsākām distancēm, sprintam vairāk, un es arī trenējos vieglatlētikā, tāpēc mazliet šobrīd. Jā, tas ir interesants moments, ka jā, kaut kādā brīdī, trenējoties orientēšanās startiem, faktiski jau no profesionāla līmenī tu eji tā, ka vai tev nav tā, ka brīvi varētu konkurēt arī dažādos tuvos. Latvijā orientieristi ir ļoti taku skriešana, krosi, visas šādas distances, kur vieglatlēti startē, tur mēs ar viņiem konkurējam ļoti tieši. Jā. Un šobrīd arī es aizvakar izcīnīju sudraba medaļu Latvijas čempionātā vieglatlētikā. Kaut kur tas pārklājas tieši šajās izturības distancēs. Jā. Es nevaru noskriet 100-200 metrus. Tur paliktu pusi no laukuma atpaliktu, bet garākās distancēs tas ir, to var pielīdzināt. Jā. Tā, vai tas ir tā visur pasaulē izplatīts, jeb tas pie mums kā mazi sportisti varbūt? Mums vienkārši Latvijā tas līmenis ir krietni zemāks. Nu, arī Latvijas vieglatlētiem šo garajā skriešanas distancēs šobrīd viņi uz olimpiādi neviens nevar kvalificēties, jo vienkārši tie normatīvi ir tik augsti un mums Latvija ir labi skrējēji, bet viņi nespēja izpildīt šos normatīvus, jā. Tā vienkārši ir un tāpēc tik mazā valstī arī mums ir iespēja tāpēc konkurēt, jā. Kā ir ar pasaules dažādām vidēm? Kur tu esi vēl skrējusi? Tu minēji, ka Skandināvijā sacensības ir izplatītas. Čehija, mēs sezonas Francija. Laikā braucam un skrienam ļoti daudz, kur jo mums ir arī ne tikai izlases sacensības, bet arī klubu sacensības. Un, cik daudz laika sanāk pavadīt ceļojot vai vispār ārpus mājām? Tādā normālā gadā, kad nav pandēmijas un viss notiek kā vajag, tas ir apmēram kādi 2 mēneši gadā mēs kaut kur esam projām. Visu laiku pastāvīgi projām. Jā, jā. Un kā pagājušais gads gāja? Vai stipri īvaisās korekcijas kalendāros? Kad tas viss atsākās? Jā, pagājušajā gadā mēs skrējām tepat Latvijā, principā. Visi pasaules čempionāti bija atcelts, un šis būs pasaules čempionāts pēc 2 gadu pārtraukuma. Tāpēc tas ir tāds diezgan gaidīts mirklis. Tieši par sprinta distanci runājot, pasaules čempionāts 2018. gadā notika Latvijā. Un 19. gadā sprints nebija pasaules čempionāta programmā, tāpēc šī disciplīna 3 gadus jau nav izcīnīta medaļa sprintā. Kad nebija, tas bija kaut kāda. Tāpēc, kad mainījās formāts un šobrīd vairs izdalījās sprinta un meža distance atsevišķi un vienkārši pandēmija mazliet izjauc to grafiku un šogad ir salikts viss kopā, lai būtu tas iespēja izcīnīt tās medaļas, kuras nav jau 3 gadus izcīnītas. Cik liela ir konkurence uz piedestālu šajos sportos pasaules mērogā? Skaidrs, ka grūti iedomāties tos pasaules mērogus, bet teiksim, cik liela daļa valstu vispār tur pārstāvētas ir un cik sīva ir tā konkurējošā grupa? Konkurence uz medaļām ir ļoti liela šobrīd. Pavasarī notika Eiropas čempionāts Šveicē, kur varēja just, ka visi pa šo laiku, kad nebija nekāda sacensība, ir kļuvuši vēl tā kā par līmeni stiprāk. Nav tērējuši laiku. Jā, nav tērējuši laiku un ir jāskrien ļoti ātri. Latvijā ir, es saku, ir ļoti maz vieglatlēti, kuri vispār spēj skriet tā, kā šobrīd ir jāskrien orientēšanās sportā, tāpēc ir ļoti, ja kādam tāds priekšstats ir, tas ir ļoti nepareizs, ka šis ir tāds sēņotāju sporta veids. Elites līmenī tas ir prasa
fiziski ļoti ieguldīties un gatavoties. Tas nav, tu nevari aiziet un vienkārši tur skriet un uz kaut ko cerēt. Jā. Man asociācijas ar biatlonu ir tajā ziņā, ka nu, kā ir, ir anekdote, kā var finišēt otrais, ja tev ir šautena. Jā. Bet nu, varbūt ļoti labi, teiksim, šī te, fiziskā daļa, slēpošanas daļa un, un šaušanas daļā mēdz izšķirties viss. Ja? Un tas tā kā nu, no diviem pilāriem sastāv. Vai ir kaut kas līdzīgs ar orientēšanās, šo orientēšanās ar kartes lasīšanas un pazīšanas daļu? Vai tajā vēl mēdz būt pārsteigumi, vai tas jau ir vienkārši tā kā tehniskais rīdauts trasītē? Nē, tas ir... Katru reizi ir kaut kas, orientēšanās sports ir tās, kurā tev nav divreiz viens un tas pats. Nekad, tu nekad nezini, ko tu īsti sagaidīsi, pat ja tu zini, kāds tas apvidus būs, tev tāpat tāda distance ir jauna. Viņa nekad nav tāda pati, kāda ir bijusi. Un, tās ir divas puses, kas arī ir ļoti liels plus. Tāpat kā biatlonā, ka arī stiprākie var kļūdīties un palikt pēdējie. Kas saglabājās līdz pēdējiem kaut kādas asinsības. Tev nekad, pat tad, ja tu esi fiziski pārliecinoši labākais, tev tāpat nav garantija, ka tu uzvarēsi, jo tev ir vēl arī jānoskrien precīzi. Jā. Un, kā ir ar pilsētas vīdi? Var teikt, ka ir favorīti, bet nekad nevar tā ļoti skaidri zināt, ka viņi tiešām uzvarēs. Vienmēr paliek tas faktors, ka... Nu, kā sanāk, teiksim, no to fizisko... Sagatavotību var nu, piedzīt dažādos veidos, bet nu, tur pamatā ir skaidrs, ar ko ir jāstrādā it kā. Ja? Kā var satrenēties nu, šai te orientēšanās daļai? Vai es pat nezinu, kā viņi pat varēs teorētiski atdalīt. Ja? Tas ir tā kā, nu, mēs būtu, kā saka, runā par prātu un dvēseli, ja? Bet par miesu un garu. Ja? Vai te ir kaut kāda līdzīga, tā, kad ir dažāda veida treniņiem jābūt, vai tas ir vienkārši... kaut kāds, nu, arī talanta un veiksmes jautājums. To sauc par specifisko sagatavotību, kur mēs vienkārši skrienam mežā ar karti. Dažādi veidi intervālus, gan skrienam lēni, gan skrienam intervālus, gan skrienam ar masu kopējo startu. Un to var arī, ir arī teorijas treniņi, kur mēs analizējam pēc tam datora ekrānā, kā mēs esam skrējuši. Kurā posmā rezultāti bijuši? Kādi ir, tas ir laiku atšķirības, ja ir skriets, nu, katrs var izvēlēties citu variantu arī, un tad var salīdzināt, kādas ir laiku atšķirības un analizēt to un saprast labāk to apvidu, kurā ir jāskrien. Bet pamatā tas ir vienkārši individuāli pēc iespējas vairāk skriet vienkārši ar karti un kompasu, jo tas tev iedod plūdumu, iedod... vienkārši spēj to darīt. Ja tu mēnesi, piemēram, neskrien kartē, man pēc tam ir mazliet tā kā jāpierod uzreiz pie tā. Tas nav, tā ir tāda lieta, no kā var atradināties, jā, un tas ir jātrenē regulāri. Un kā ir salīdzinoši ar to startēt nu, tradicionālās vieglatlētikas disciplīnās, teiksim, nu, kad tevi noņēmta no šī daļa, kad paliek tīri, kā saka, tikai uz poweru, ātrumu un jaudu? Tas ir uzreiz pilnīgi citādāk. Jā, es startēju Latvijas čempionātā 5000 metru distancē. Pirmo reizi es par tādu skrēju, nebija tik garu skrējus. Bija 3000 metru skrējus un jūtu, ka tas bija psiholoģiski ļoti, ļoti, ļoti grūti. Nebiju gatava tam īsti. Kas bija tā grūtākā daļa? Tāpēc, ka tu vienkārši riņķo uz riņķi tos apjus un tu... Tur nav vietas orientēšanās sportā, tev tas ātrums visu laiku mainās, tu apstājies pie punktiem, tu lasi karti, ir kaut kur grūtāk skrienams vietas, kur tu skrien lēnāk, un tev tas enerģijas pulsa izmaiņas, enerģijas līmeņa, enerģijas izmantojums tā kā mainās, bet tur tu vienkārši skrien uz maksimumu saka, visu ručkā, laiku, jā, un tas ir pilnīgi citādāk. Interesanti, jā, par pulsu un spiedienu un visām tām lietām. Es saprotu, ka tagad arī tehnoloģija stipri gaišas priekšu un arī droši vien daudz kaut kādā mērā palīdzēt var treniņos un sagatavotībā vēl par dažām citām lietām. Es tev vēl prāt iztaujāšu pēc reklāmas pauzes. Redzīmā jautājums turpinām iztaujāt Sandru Grosbergu, Latvijas orientēšanās izlases dalībnieci. Kas, nu, pavisam, nu, svaigi, ja viss cīnīja, vēlreiz lūdzu pēc Latvijas vieglatlētikas.
sudraba Latvijas čempionātā vienatlētikā. Tas nozīmē 5000 metri, disciplīna, kurā tu startēji, piedalījies pirmo reizi. Ja? Tas ir tāds interesants moments, ka nu, mēs jau drusku skaramies tam, ka orientēšanās sports, kas daudziem Latvijā asociējās ar tādu, nu, skried mātes, skried meitas, vai arī veicstētiņi skrien, jo tur ir ļoti liels tas amplitūda, kur tādas sacensībās piedalās. Nu, tiešām, no pavisam maziem bērniņiem līdz, nu, godājumiem senioriem, ja? Bet es izvēlēsies šo te profesionālu veidu, kurā tu vari arī citās disciplīnās Latvijas mērogā ļoti konkurēt. Pasaules mērogā mums tās pozīcijas ir drusku atšķirīgas, bet tas tev, nu, neatver un tu ej, kā vai tu ej ar to nu, uzvarētājas ambīciju, vai tev ir tuvs arī olimpiskais auklis galvenais piedalīties, kaut arī olimpiādē ne tuvu nepiedalās visi. Man noteikti nav galvenais ir piedalīties. Es esmu domājis par to, vai es vispār spētu tā piespiest sevi trenēties, ja man nebūtu apziņa, ka es arī varu tā kā sasniegt visu laiku ar vien vairāk un vairāk. Šobrīd es esmu vēl tajā posmā, kad es zinu, ka es varu tikai kāpt uz augšu. Man liekas, sportā, profesionāli sportā ir ļoti grūti, kad tu nonāc tajā posmā, kur tu jūti, ka tu vairs īsti Nu, ka tu esi sasniedzis savus griestus un kad ir grūti kāpt uz augšu. Ir dažādas nu, sporta veidiem raksturīgās tās vecuma grupas, kurās ir tas nu, pilnvērtīgs vai nu, augstākais punkts. Interesanti, ka ir tieši kas saistīts ar garajām disciplīnām un izturības disciplīnām. Tur ir nu, jo garāka distance, jo mēdz būt augstāks vidējais vecums, līdz kuram tur var sasniegt spēcīgus rezultātus. Jā. To skaidro ar to, ka ar vien lielāku nu, proporciju psiholoģiskajai, nu, nozīmē psiholoģiskajai noturībai, izturībai, ar vienkārši jaudu, spēku vai ātrumu sāk pietrūkt nu, jo ilgāk. Jā. Kāds tas ir orientēšanās sportā? Un vai tu jūti, ka tev ir tā atkāpšanās iespēja, ka tu vari no īsajām distancēm ar laiku atkāpties uz vidējām, ja tas tā nestrādā? Tas tā strādā, jā, noteikti. Un, orientēšanās sports ir ļoti pateicīgs, jā, jo tas, tā vecuma amplitūda, kurā tu esi konkurēt spējīgs, viņa ir apmēram 20 gadi. 11 gados jau arī, kā daudzi arī jau, nu, jau ļoti jau nevecumā sāk, bet ir sporta veidi, kuros tu jau 25 gados esi vairs nekam nedarīgs. Vai viss sasniegts? Orientēšanās sportā medaļas izcīna arī vēl 40 pāri gados ir tādi gadījumi bijuši, tāpēc tas ir... Tur nevar vienu tādu, tas ir katram ļoti individuāls un nevar vienu tādu brīdi pateikt, ka tu vairs neesi konkurētspējīgs. Es šobrīd, man ir 25 un es jūtu, ka es tikai tagad ieju tajā posmā, kur es sāku pati saprast labāk, kā just sevi vispār, kā es skrienu, kā es turu ātrumu distancē, kā es sevi vispār kontrolēju un visu to... Jā, tāpēc tas tā grūti salīdzināt ar citiem sporta veidiem, nav tā citos. Man ir grūti iedomāties vispār tādu nu, profesionālu līmeņu sportu. Es priekš tas tāds, ka tur ir ļoti daudz elementi, no kā tas sastāv īpaši uz periodiem, kad ir gatavošanās sacensībām un atbildīgas sacensības, ka tur ir ne tikai fiziskie treniņi un tur ir nu, psiholoģiskās, kā saka, un rakstura noturības jautājums ir. Tur ir droši vien daudz ir kaut kādi ir saistīvi tā, ar uzturu, ar slodžu plānošanu, kā tev ir, vai tu, cik tev cilvēki palīdz, kāda tev ir atbalsta grupa, ja? Kādi tie resursi, un, vai tev ir kāds, kas tev sastāda speciāli kaut kādu ieteicamo diētu vai miega režīmu uz to periodu, kad tev ir jāaudzē tas sniegums? Par konkrēti šīm lietām, nē, to... Bet tās ir lietas, kas tev pašam ir tā kā jātestē un ir viss kaut kas, ko es esmu pati mēģinājis skatījusies, kas man labāk dar. Esmu sapratusi, ka ir ļoti nevar tā viennozīmīgi pateikt, gaļa ir slikta, gaļu nevar ēst. Esmu bijusi, ir periodi, kad es neesmu viņu ēdusi mēnešiem ilgi, šobrīd ik pa laikam ēdu, jo vienkārši jūtu, kad nejūtu nekādu atšķirību no tā. Es tieši jūtu, piemēram, no piena produktiem atšķirību. Es nelietoju piena produktus uzturā, jo es jūtu, ka tad es jūtos daudz sliktāk. Un tāpēc ir tā. Kas ir enerģijas avots, teiksim? Nu, es esmu dzirdējis, ka vispār, nu kā, nu, pat spriežot pēc maziem bērniem, vai arī, nu kā ir attīstījušies evolucionāri cilvēkiem, tie gaļas receptori, salts,
ir kāpēc skaidrās salci visvilinošākais, tas ir, nu, pazīme, ka tajā augu vai augļu vai kādā uzturā ir augsta cukura satura, tāda iespēja iegūt ātru un lielu enerģijas devu caur, nu, teiksim, kas satura šos te dažādos cukurus, ja, bet, nu, par cukuriem ir arī dažādi viedokļi, ja, viņiem tas sabalansētības svarīgi. Kas ir tas tūlītējais būsts vai kā to? Zin kā, es šajā jautājumā es negribu kādam radīt maldīgu iespaidu, ka tas nav svarīgi, tas ir svarīgi, bet tad, kad tu trenējies tik lielos apmēros, es trenējos katru dienu, man, nu, tas apjoms ir diezgan milzīgs un es nepievēršu uzmanību vispār kalorijām, ko es apēdu, vai es vakarā apēdu cukuru vairāk vai nē, pēc skriešanas tas, kas man ir, to es ēdu, vienalga tie ir āboli, banāni, putra, makaroni. Tad tas sadeg viss. Jā, es to tā. Protams, ka pēc distances tev vienkārši dabiski prasās vairāk kaut kādu ogļahidrātu uzņemt. Jā. Atjaunot, iztērēt jā, enerģiju. Jā, to es neēdīšu gaļu pēc skriešanas, jo man vienkārši fiziski man negribās viņu jā. Uzreiz tad ēst. Bet tā es ne... Kaut ko sev aizliec? Tu minēji piena produktus, tā ir tava izvēle, jo tu skaties, kā tu vienkārši jūties. Vienkārši jūtu, ka es to bez tā man ir labāk un arī glutēnu cenšos izvairīties. Bet tādā ziņā, ka es neēdu kūciņu vakarā vai svētkos tādā. Tāda problēma tev nav. Jā, es ēdu ko un kad es gribu tādā ziņā, ka es neskaitu, kas tas pa dienas brīdi. Tā. Vēl divas lietas, kas man liekas ļoti interesantas, ir miega režīms un elpošana. Es domāju ar to, nu, tieši to skriešanas laikā vai ir kaut kāda veida, kā tu pārslēdzi elpošanu, nu, teiksim, jā. Ir dzirdēts par dažādiem, nu, veidiem, kā, nu, tieši skrējēji arī medz vai, nu, vai citi, kuri paaugstināts fiziskās noturības kaut kādas slodzes, kad ar elpošanu var cilvēks sev pārslēgt vai iegūt kaut kādu otro elpu. Elpošana ir lieta, ko es tā ļoti nepiekopi, bet kas var ļoti ietekmēt tavu tā, kā saka, stresa stāvokli un kā tu spēj sevi nomierināt. Arī šādos lielos startos tas var būt ļoti būtiski. Man daudzi ārsti saka, ka tev viss ir labi, tu esi formā, bet paņem paguli ar aizvērtām acīm pirms skriešanas un vienkārši paklausies, kā tu elpo, jo tas tev organismā uzreiz sakārto mazliet kaut kādus procesus, ļauj kaut kam atvērties kaut kur. Tu to esi mēģinājusi un kaut kādās brīžos tas palīdz. Jā, es vienkārši apstājies un varbūt paklausies mazliet sevī. Un tas neatiec ne tikai uz sportu, tas attiec uz dažādām dzīves situācijām, kur tev dažas dziļi ievilktas elpas var palīdzēt mazliet nolaisties apakaļ uz zemes. Bet tu esi karstasinīga, es domāju, nu, ārpus starta vai tu esi tāds kontrols cilvēks, kurš sevi satur vienmēr rokās un saprot, kurā brīdī kā jūtās, ko dara, ko domā. Man liekas, ka tā arī ir lieta, kas nāk varbūt ar laiku. Tādas impulsīvi lēmumi un kaut kādas iešana pa gaisu, kā saka, tas paliek arvien mazāk, jā. Ar laiku tu saproti, ka viss, ko tu dari, tāpat ir tava paša kaut kāda nevaina, bet tavas izvēles, tava rīcība un tas, kas ir noticis, nav īsti jēgas būt karstasinīgam un kaut ko, nezinu, mest pa gaisu varbūt. Tu skaidrs, tu runā, tas jau tādu. Nu, gan ir viedumu. Jā. Es kā mēs teiktu par... Kādreiz bija, ka, nu, veciem cilvēkiem varēja sagaidīt viedumu, viņiem ir lielāka pieredze, bagāža, zināšanas. Un tad mēs teikt, ka, nu, mūsdienās nu, nav garantēta, ka vecums nāks ar viedumu. Te padās var ar vecums nākt ar senilitātu un nu, muļķību. Un, Man liekas, ka sports... Protams, gan jau tā ir arī citās jomās, bet sports ļoti iemāca. Tu tiec noliec tik daudz dažādās situācijās dzīvē, un sports iemāca arī atrast risinājumus viņām, jo tev ir... Nu, piemēram, es atceros brīdi, kad es vēl biju jauniešu vecumā, jauniešu Eiropas čempionātā man ir palikuši 10 minūtes līdz startam un es esmu pārnervuzējusies un es nezinu, kur likties. Un es spēju kaut kā sev vienkārši pateikt, ka man jau nav izvēles neskriet. Es jau esmu te atbraukusi, man tur treneri stāv un gaida, man jau ir jāskrien tāpat vienalga, vai es jūtos gatava vai ne. Un
tā tu sevi pārvar, un tev tādas situācijas nāk vienmēr, kur ir jāspēj pašam atrast risinājumus, kur tev neviens cits Bet nevar palīdzēt. Visi sportisti pirms starta tik ļoti satraucās un nervozēja, ja vienkārši dažādi izrādi varbūt ir, to ir. Kas... Katram dažādi, arī man, protams, tās sajūtas vairs nav tādas, viņas ar laiku mainās. Un, tas ir vienkārši piespiež tev pašam tik galā ar lietām, kurām tur nav cita risinājuma, jā, tev jāatrod pašam. Bet tāds, tas to var saukt par lampu drudzi līdzīgi, tā kā ir māksliniekiem, pēc kādā svarīgā uzstāšanās reizēm. Vai tas tiešām ir laiku nepāriet? Bet vai, ja nepāriet, tad maina formu un kaut kā citādāk atnāk pie tevis. Un pēc finiša, kas notiek tad? Vai tad ir, tu minēji, ka lielās sacensības tas ir intensīvi? Tā uztraukuma sajūta un lampu trūdus vai kā to vēl nosauc, viņa pāriet līdz ar to brīdi, kad tu sāc darīt to savu lietu. Kad es paņemu startā karti, tas viss pāriet. Pārslēdzies citā, jā. Tas ir tā kā... Turpat nav finiša. Mašīnas, kas rūcina pirms startu, rūcina tos motors, jā, vai kā zirgi, kuri dižājās kaut kur. Nu, kamēr viņi nav tikuši trasē, jā, tur jau viņi skrien. Tas viss pazūda tajā brīdī, kad tu sāc darīt to, kas tev ir jādara, jo tu vienkārši vairs nedomā. Un tad pēc finiša, cik ātri tu uzzini to savu rezultātu, vai tev ir kaut kāds laiks, kurā tu esi neziņā? Nē, mēs laiku zini, savu to rezultātu zini uzreiz, bet vietu sadalījumu jau tad, kad, ja tu startē pirmais, tad jau tu nezini, kā noskries pārējais. Tas cik ilgs laiks tā paiet vidēji, teiksim, no to finiša līdz brīdim. Es pieļauju, ka tajā brīdī tu vairs neuztraucies par startu, bet tu jau vairs nevari nedomāt par to, kā tas rezultāts ierindosies. Jeb tas tajā brīdī ir tā kā... Tu nevar ietekmēt kad to. Kad tu veici savu distanci, tu tāpat finišā spēji pats novērtēt, vai bija labi vai slikti. Un ja tev ir sajūta, ka bija labi, tad jau tu tomēr arī kaut, tu zini apmēram, ko sagaidīt. Ja bija slikti, tad bija slikti. Ir bieži brīži, kad tu esi šābījusies par to virzienu izvēli, vai cik daudz tu pakārtot tam savu dzīvi, vai tas vispār apsvērusi mainīt nodarbošanos. Tev tādu lielu ticības krīžu nav bijis? Nē, es tieši par šo nesen... es gribu atdzīvināt savu blogu, kur es rakstu iegrāk, kā man iet. Un es tieši par šo domāju un es uzrakstīju teikumu, ka man nav bijuši tādi brīži, kad man trūktu motivācijas ilgtermiņā to darīt. Kas ir reizē gan laba, gan slikta īpašība. Slikta tāpēc, ka ir jau arī citas lietas dzīvē. Ko ir ģimene, ir viss kaut kas cits, ko darīt. Bet labā tā ir tāpēc, ka sportā tev ir jābūt mazliet tādam egoistam savā ziņā un jākoncentrējas uz to vismaz kaut kādā brīdī ar visu, kas tu esi. Tāpēc, ka ja tu nedarīsi, tad tu arī nekad neredzēsi, vai tu vispār vari kaut ko izdarīt. Kā tev apkārtēja cilvēki, draugi, tuvinieki, kā pieņem, vai viņi? Respektē to tavu prioritāšu sadalījumu, un vai tu ir kaut ko nācies arī upurēt, kā teikt? Visa mana dzīve arī, un mani draugi, kas man ir, tas viss ir nācis ar orientēšanās sportu. Tāpēc visi cilvēki, kas ir manā dzīvē, viņi zina, tā kā, ko es daru, saprot, un saprot, kāpēc es to daru. Jā. Tā kā tas nav man nācies tā ļoti paskaidrot, kas tas vispār ir un ko es te gribu izdarīt. Jā. Ko tu varētu ieteikt jauniešiem, bērniem, cilvēkiem, kuri varbūt vēl meklē dzīvē, kā atrast to darbības formu, vai ir jāskatās, kas labāk padodās, jo it kā, kā labāk zināt, tad jāpamēģina daudz, kas, vai mēs teikt arī, 10 000 stundu principi, ja tur kaut kādu lietu nodarbojies, vai pēc atkārtojuma, vai pēc tā ilguma, tad jebkurā virzienā tur, kaut ko var sasniegt, bet kā zināt, vai man raka tajā virzienā, varbūt tās tur nebūs izejas tajā, lai varbūt jāroka tajā virzienā. Par tām 10 000 stundām es nezinu, es esmu to dzirdējis, bet es zinu, man liekas, ka es esmu ļoti tālu vēl no tā un nezinu, vai vispār kādreiz līdz tam tikšu un es kaut kā... Viņš apšaubām, drīzāk varbūt ar atkārtojumu skaidu, ar praksi, ar treniņiem. Bet ja par to, ka tā kā sajust, kas tev... Man, piemēram, liekas jocīgi, ka, nezinu, tev saka, kad
tev ir obligāti, cilvēkiem ir jāsporto un jāuztur sev formā, jo tas ir veselīgi un tā, un jāskrien trīs reizes nedēļā vai kaut kā tā. Kas man liekas muļķīgi, jo ne jau visiem patīk to darīt. Man liekas, ka ja tev nepatīk skriet, tad vienkārši to nedari. Un tev ir, un man liekas, ka mēs katrs ļoti labi jūtam, ko, kas mums tā kā varētu patikt un kas nē. Tas ir kā vairāk ieklausīšanās sevi, nevis sekot tam. Tev vienkārši jādzird, kas tev pašam. Es, piemēram, bungas spēlēt negribu. Pat, ja man teiktu, ka... Dari to katru otro dienu, jā, un tev būs dzīvē. Jā, ka tas tev nāks par labu, tu tur būs bagāts, un tev būs tas un tas, bet tas... Nē. Ko tu gribētu pamēģināt? Varbūt nu, nesaistīti ar tieši sporta disciplinām, vai varbūt tās kaut ko... Kā cilvēkiem mēdz būt? Nu, ka viņi gribētu, nezinu, kas ir izlikt ar izpletni parasti, tur tas ir cilvēkiem, kuriem kādreiz bijis no bail drusku no augstuma. Jā. Es gribu izlikt ar izpletni īstenībā, bet nav man nekas tāds, ko es gribētu. Es šobrīd daru to, ko es gribu darīt tādā nodarbošanās izpratnē. Un par sportu runājot, man liekas, ka man ir tāda sajūta, un es ļoti novērtēju to, ka man ir dot iespēju, ka es vispār varu skriet kaut kādā augstākā līmenī, jo ne visiem ir cilvēki, kuriem arī tas patīk tikpat ļoti kā man, bet viņiem vienkārši viņi nekad nebūs un nevarēs to darīt tā, kā es to daru. Un es to apzinos, un tas man palīdz arī labāk. Kurā brīdī tu izvirzījies, ja tā var teikt? Vai tu atceries tu to brīdi, kurā varbūt tās minēja, kā atkrita tā, bet, teiksim, pārējai vienaudži ja, no tā izvēlētā virziena savulaik bērnībā, bet kur bija tas, kur tu nepalaidi vaļā vai kur tu, kā saka, ielikies vairāk nekā citi vai nekā tajā brīdī varbūt bija nepieciešams, bet... Nu, sportā jau principā tie ir sasniegumi, ko tu redzi, man ir bijušas medaļas arī medaļa no Eiropas jauniešu čempionāta pirms 10 gadiem, kas arī bija... Tas bija brīdis, kad jā. Es tā kā sapratu, ka es varu, jā. Ja es gatavošos tam un trenēšos, tad es varu būt ļoti augstā līmenī, jā. Šobrīd nezinu tieši, kur es sevi varu pasaulē pieskaitīt, bet es noteikti esmu, mani var saukt par nu, no top 20 noteikti pasaulē, un tas ir ļoti, ļoti labi šobrīd. Konkurence ir ļoti liela, jā. Nē, bet adrenalīna, kas ir, nu, startējot, satraukumi, kas ir, droši vien, nu, kaut kāds cits hormons, kas ir iepriekš pirms starta, un par to ieskriešanu arēnā, kad ir tas finišs ir, kad tu tevi sagaida, un ir tas, nu, sportā tik aktuālais, kas jau tagad brīžām pat iztrūkst, Vai tu baidies, ka varētu būt ietekmētas vispār nu, dēļ globāliem procesiem normālās, ierastās sporta norises arī ilgtermiņā? Vai tu redzi un saskati, ka tas jau sāk atgriezties vai pārredzamā laikā? Nu, būs tas pats sports ar to pašu masveidību? Un... Es domāju, ka jā. Tādā, kā tas bija tieši... Nu, piemēram, pēc tiem dviņu torņu gadījumiem un pāris terorisma notikumiem pasaulē, nu, izmainījās visā pasaulē tas, kā cilvēki jūtās un kas viņiem noteikti lidostās. Ja? Nu, tev sanāk arī daudz ceļot un droši vien arī to jūtusi. Nu, ka bija kaut kāds brīdis, kurā tas kļūst arvien izstieptāks, sarežģītāks. Nu, it kā tāpatās joprojām ir iespējams aizlidot, ja? Bet un kaut kas līdzīgs jau ir droši vien dažādās jomās. Vai tu skaties optimistiski? Es sportā nekad neesmu jūtusi, ka kaut kas... ka kaut kas ārējs varētu to tā ļoti izmainīt. Globāli notikumi neskai. Jā, tas nemaina to, ko es tur daru. Jā. Nu, ok, tad tu mūsu sarunu izskan nedēļas nogalē, tu jau pavisam drīz startē. Jā. Tātad Čehijā. Jā. Nu, pavisam īsi, kur tas notiks, kur tam varēs sekot līdzi, vai varbūt tās tevi var atrast sociālās tīklos, kur ir tāda galvenā informācijas, teiksim, plūsma? Protams, bez ziņām un televīzijas. Jā, nu, Latvijā to neraidīs tiešraidē televīzijā, bet to varēs skatīties
televīzijā, internetā, Starptautiskās orientēšanās federācijas, un par to informāciju būs Latvijas orientēšanās federācijas visos kanālos. Tas ir lof.lv? Jā, jā. Un nu, kāds tavs mērķis? Mans mērķis. Vai tu zini, ko tev būs jāapsteidz? Vai tas ir jau kaut kāda persona līmenī, ja tas tomēr pagaidām tu šādi? Tu nevari domāt par personām, jo tas nozīmē domāt, ko darīs citi. Man ir jādomā, ko darīšu es. Par savu taktiku. Un es zinu, ka izdarot to, ko es varu, es gribētu teikt, ka es varu par sešinieku cīnīties. Kas būs ļoti grūti, bet jā. Nu, novēl tev izturību. Nezinu, kā mēdz teikt, makšķerniekiem, midniekiem saka tur ne asakas vai ne pūku, ne spalvu. Jā. Skrējējiem jau nevēl neko salauzt. Vai ir jums kaut kādi tie, nu, tieši orientieristu, ko saka pirms starta? Nenoburko, varam tā teikt. Ka? Nenoburko. Nenoburko, tas ir nošaut garām, jā? Tā kā... Jā, nu, sakļūdīties, tas nesakļūdies, tas nozīmē. Ok, jā. Sandra, paldies tev un turēsim tev īkšus un skaties, nenoburko. Jā. Mēs sarunājamies Sandru Gausbergu, kura visam drīz jau sezonā startē Čehijā notiekošajā pasaules čempionātā orientēšanās sportā Latvijas izlasē un visas cerības uz tevi un iedvesmosimies. Jā. Paldies, vislabu!